Līgodama vienatnāca tā līksmā Jāņa diena, pār siliem, pār mežiem ienāk mūsu sētiņā. Tautā runā, ja kas notiek vienu pašu reizi, tā var būt tāda sagadīšanās. Ja kas notiek divas reizes, tad tā jau ir sistēma. Ja kaut kas notiek trīs reizes, tad tā ir tradīcija. Un man ir prieks jūs sveikt šajā jaukajā tradīcijā, ielīgot Jāņus, sagaidīt Jāņus, sagaidīt līgas šeit Streņķos. Īpaši mīļi sveicieni visām līgām, gan vietējām, gan svešām. Tāpat arī sveicam visus Jāņus, gan šeit, gan arī kaut kur varbūt citur. Un mēs gribētu atzīmēt vienu īpašu Jāni, kurš stāv visa novada priekšā mums. Ikdienu, un savā ziņā viņš ir arī šī pasākuma vaininieks, jo kā nekā pēc divām dienām mēs svinēsim viņam vārda dienu. Tad tāda īsta svinēšana var sākties šodien. Tāpēc aicinu priekšā novada domes priekšsādātāju Jāni Pētersonu. Paldies. Nē, tā visiem mums. Tā visiem. Lai mums visiem forši līgošana un tāds pats skaists laiks kā šodien. Šodien ir uz skatuves viens ļoti, ļoti īpašs Jānis, kura darbu jūs šodien varēsiet novērtēt daudz, daudz skaņdarbos. Viņš naktīm ir sēdējis, lai to visu dabūtu gatavu, ir saicinājis vislabākos muzikantus un mūziķus. Un tas ir mūsu Jānis Jansons. Domāju, izrāde var sākties un vārds orķestrim. Labvakar! Labvakar visiem, kas pulcējušies šovakar Gaujmalā, Streņķos, šajā saulgriežu vakarā. Mēs aicinām jūs mazliet paceļot laikā, dažus gadsimtus atpakaļ. Rīga, 17. Gadsimts, Zviedru poļu karš. Trīs braši latviešu puiši – Andris, Pēters un Ērmanis – taisnības, draudzības un mīlestības vārdā. Veic pārdrošus varoņdarbus. Viņi aizstāv Rīgu, ko ielenkusi Zviedru armija, ģenerāļa Svensona vadībā. Vella kalpi neļauj pilsētas tēviem pret labu atlīdzību atdot savu pilsētu un tās atslēgu ienaidniekam. Drosmīgos puišus viņu gaitās pavada, stiprina un balsta trīs jaunavas – Rūta, Anna un Lēne – mīlošas, gudras, jautras un asprātīgas. Lomās – Samsons, Andris Gūtmanis, Ģertrūde, Ināra Ēķe, Eks, Pēters Smoļenskis, Ērmanis, Āris Kaģis, Anna, Agnese Valdēna, Mūķene, Ivita Dūdiņa, Cecīlija, Vineta Cābule, Pēteris, Artūrs Āboliņš, Lēne, Marta Gaigala, Angers, Miks Briedis. Fantastisks cilvēks, Modris Kokins. Zobencīņu pasniedzējs, Ritvars Leitens. Multimākslinieks, Mārtiņš Roziņš. Krodzinieks, Ēriks Ēķis. Rūta, Liene Krūmiņa. Priore, Daiga Beitika. Barons Alberts von Manteifels, Linārds Kaska. Kučieris, Alvils Dūdiņš. Kapteinis – Aivars Auniņš, Andris – Edijs Frīdenbergs,
ģenerālis Svensons, Valmieras drāmas teātra aktieris Imants Strats. Epizodēs Ilvija Ķimse, Ginta Gailīte, Roberts Krūmiņš, Raitis Mazulis, Ritvar Leitēna audzēkņi, folkloras kopa Mežābele, izrādi Kuplina, vidējās paaudzes deju kolektīvs Tīne, jauniešu deju kolektīvs, vadītāja Inete Lezdiņa, solo dejas dejo Antra Ziediņa un Marta Gaigala, muzikālā apvienība For Sound dziedās dziesmas Mārtiņa Roziņa un Leldas Porukas vadībā. Muzikālos starbrīžus un pauzes aizpildīs Strenču pūtēja orķestris diriģenta Jāņa Jansona vadībā. Soliste Madara Žeigure, izrādes vadītāja Linda Brūna, par izrādes skanējumu rūpēsies Miterma puiši. Režisors Andris Liepiņš. Kultūras centrs izrādes tapšanā lielu paldies saka Reinim Muižniekam, Pēterim Strautam, Rīgas kinostudijai, Gulbenes tautas teātrim, Zinaīdai Bērzai, Smiltenes kultūras centram, Valkas ģimnāzijas direktorei, Valkas kultūras nama direktoram, Zemnieku saimniecībai Veckūkuri, Valmiermuižas Alum un Strenču novada domei. Patīkamu skatīšanos! Aizstāvēšana tik uzticēt man. Un es teicu, amata meistari un zeļi, jums būs tapt par karakalpiem Rīgas sargiem. Pilsēta pamesta likteņvarā. Mēs ar zobeniem cirtīsim vēsturēšo 1600 gadu. Jums es pavēlu jāt pa zemnieku sētām un visus, kas spēj zobenu celt, pulcēt mūsu karadraudzē. Rīga bija kā skaista sieviete. Daudz to gribēja iegūt. Te ir tā Rīga. Kas kritīs mūsu skāvienos kā brūte? Arī ģenerāls Svensons uztrina zobenu un devās meklēt savu laimi. Nu, vai varēs viņu aizsniegt? Uguni! Kas pēc gadiem pateiks, kā bija, kā nebija, kas patiesībā notika, ko ļaudis vēlāk piedomāja klāt, bet Rīgas sargi par savu pilsētu kāvās dūšīgi.
Ne tie bēdza, nedz atpakaļ lēca. Ķēniņa vārdā! Vai tie kasta nopūs? Kasta nopūs? Ķēniņa vārda! Palīga! Palīga! Tu smē! Laimīgu ceļu! Palīgo! Ķēniņa vārdā palīgo! Skaistās rokas tīkotēm jāmeklē glābiņš. Bet mani brašie ļātnieki! Apkaimes ļaudis aiz drošajiem Rīgas mūriem. Rāti gribēja redzēt. Es došu divreiz dienā. Pēc darba pagā nobeigsies. Es ņemu tevi par kalponi. Jā, labi, uz mani jāpasaka. Andri! Nāc, kur tu? Andri! Nāc taču! Andri! Ko tu knosies? Šitie biksīši man nedar. Kas te biksēm vainas? Tešs pamazījām, ka kausies nebūs maiskubā. Kā vajag tu to ēd, mēs karos? Jā, tūkš vēdēt uz obinu necilās. Rīgas rātei grūti izšķirties, kurš precinieks varenāks. Palasties ziņu. Kungi! Svensona karaspēks tuvojas Rīgai. Mums jābūt gataviem. Man Rīga nemaz nav tik vēguniem. Man pilsēt ir ļoti stipa valna. Jā, bet šo grūtumu mums vajag kaut kā atvieglināt. Atdot pilsētu bez pretošanās? Jūsu draugs Radzivils aizbuka. Pretošanās ķēniņa Gustava karaspēkam pilsētu sagrau. Kļūdīties nedrīkst. Nodevēja vārdam ir slikta slava. Kad te tik slikt smak? Kas te ko smiet? Mēs esam padevušies karali. Tas mūs nespēja aizsargāt. Padosimies ķēniņam! Kam te labpatīk atdoties? Kam te labpatīk atdoties? Padoties! Padoties! Ekscelence! Mūsu rīcību vērtēs visa pasaule. Rīga pasaule! Rīga līder! Rīga līder! Amatniek! Ko teiks Rīga cumft? Rīga amatnieku un visi citādi tumši ļaudiņi. Cienījamais birģermeisteri, Rīgas amatgilžu meisteri zeļu mācekli lika teikt, ka tie ar lielu lustu kausies un aizstāvēs savu pilsētu. Kas? Amatnieki? Kal
Kungi, tas ir joks! Te latveši vienmēr ir bijis lielkauši! Jā! Tas es šim neprātam nepiekrītu! Tu esi sācis bīstamu spēli, nodevējis pakar. Ko? Viņa augstības ņezera atvīl sūtis. Par skaistulis roku un pūru cīnījās arī atraidītie pretinieki. Viņa augstības ņezera atvīls paziņo, ka Rīga saņems algotis no Lietuvas. Kamēr tie ieradīsies, viņa augstības cer uz Rīgas rādes uzticību un viņa aizstāv varonību. Kad algoti ieradīsies? Varbūt cienījamais sūtnis pasniegs šo ziņu karalim Gustavam, lai viņš atliek uzbrukumu Rīgai? Es jūs nesaprotu, kungs. Karakalku vajadzīgi kuri, kur ir mūsu prasītie 600 karakalku. Viņa augstīt ņas Radzivils ciena jūsu varonību un Rīgas aizstāvu cīņas grib. Jā! Kur te ir? Būs! Savēdēja lomā gribēja būt gan luterāņu svētais tevs Samsons, gan katoļu priore Elizabete. Godājamā rāte! Priekšpilsēta jau daļ! Svensons sācis Rīgas apvērt! Šie vīri ir izcīnījuši pirmo kautiņu ar uzbrucēju. Godājamo birģermeistu! Dodiet pavēli atvērt Rīgas vārtu! Dodiet pavēli aizstāvēt pilsētu! Atļaujat, mēs aizstāvēsim pilsētu! Kas tie tādi mēs? Rīgas iedzīvotāji! Viss, kas ar pacelt zobam par Rīgu kausies! Cienījamais birģermeister, Rīgas iedzīvotāji grib aizstāvēt savu pilsētu! Velna iečukstēti vārdi! Mēs esam kļuvuši pārāk gudri raganu un velnu sodīšanā! Ko viņi te blaud? Es tikai te varu blaud! Kurš smuižniecības pārstāvis parons Alberts von Manteifels? Kungu un rīkotāju Rīgā netrūka, bet viņas sirds piederēja Rīgas aizstāvjiem. Man ir tas gods! Kurš smuižniecība ir ar mieru dot jums to palīdzēšanu, tieši to post momentu? Mums vārds smuižniekiem Rīgas pilsēti dārgi, un mēs ir ar mieru nesto upuri. Nu! Bravo, Manteifel, bravo! Jā! Mums ir to zirgi, to bumbu, to bizāli un to puisi ar mums ir. Bet par to visu mēs prasa samaksieks vien skaidri dāldēm. Pa katru puisi 100 dāldēr, pa katru zirgi 200 dāldēr. Nu, bet par to par to palīdzēšanu mēs prasa tikai brīvu tirdzu to Rīgas ostu. Nu, bravo! Kursas baroni jūt laupījumu. Lai viņš iet prom! Mēs paši tiksim galā! Paši savā rokā! Sounds to this friendly crowd. This is it.
vēlāk pasaukšu. Bet Muti! Nē, taisies uz baznīcu! Papiņ! Ej, kad tev saka! Ej, nu! Ej! Lai viņa kaujas, taupi savu sirdi. Nu, vēla tu nesaproti. Te ir ģenerāļa Svensona vēstule, ko slepenais sūtas man atveja. Ja Rīga padosies, es tapšu iecelts par visas Vidzemes superintendentu! Tas gan būtu faini! Vai, tas gan būtu faini! Nu šeņiem sāk aizslēgt. Pēc ievkopojuma atnāca uz Zaubrēmeni. Pacienāšanas. Tas tikties plokspējas lēns. Labi? Aha. Šis ala kalps ir skaists. Dievs atdo mani vēlam. Viņi no ladētiem vēlma kalpi, viņi apsmej mūsu svēto ticību. Viņi grib sagraut mūsu baznīcu pīsļos un putekļos. Ko, lai viņš nedomā mūs? Grābiet cilv, mēs ir ārā viņas no mūsu pievnamā. Vai, reiz Rīdzenes upe, bet tur vārti vienmēr slēgti. Pa labi Daugava, tur ej paiet tieši zem ūdens. Mums jātiek mārsturi ielas gazarmās. Mani gaida zava rērmeti, ja šeit jums ceļa gaismē. Anna!
Rīgas kungi dejoja, bet arī tad neaizmirst, kā dansināt savus kalpus. Un nokrita pat jaunais velns, gaišiem brūniem matiem, brūnām, brūnām matiem. Viņš man saka, jā, un kunci, jūs esat smukam, pasniedz man bruncīšus. Un tas nesnais velns ar soli būs baznīcas atstūmu atpakaļ. Un tas garais atcer, tā krīt, kā cer, tā krīt. Nu, ak, Dievs, nu, ja man tāds velns paraut atpakaļ, tad es gan nezinu. Cilvīgs velns, pīsties gārka. Jā. Mums viņi jāglāk. Kādi viņi? Nu, tie vēlni. Kad mamma aizies gulēt, ienāca pie manas guļamistabā. Lūdzu, un varat iedomāties, ka zinā no baznīca, kādā es diska tā. Kad velna kalpi stiprinājās Zauveri pagrabiņā, te valdīja cīņas prieks.
Jā, kungs. Atnes mūsu valamies sienu kanals. Labi. Pats savu vangeru ar sargiem. Labi, tu līd, kungs, jā. Te pat piesiešu. Thank you.
Prior, vai drīkst? Jā, lūdzu. Glābiet viņus, prior. Kā viņu sauc? Andris. Kā sauc jaunāko? Andris. Gaišiem brūniem matiem? Jā, tādām skaistām smara zaļām acīm. Un kas esi tu, mans bērns? Rūta. Viņa līga. Skatēja, priorei. Parādījās mātes jūtas. Sievietes viltība un uzvaras kāre. Jums viņa jāglēb. Pēters ir ievainots. Labi. Ejam. Daniela Rebus, es atnācu pie tevis kā lūdzēja. Jā, lūdzu. Un ko nozīmē šīs jaunavas? Viņas atnesa ziņu par Samsona neģēlību. Nu, tas mani neinteresē. Nu, nav runa par ticību un naidu. Nav runa arī par mūsu savstarpējo vai naidu. Ir notikusi nodevība. Un tu tagad gribi atriepties Samsonam? Rīgas pilsēta grib pazudināt. Bez kautiņa atdot laupītājiem. No tas gan nenotiks. Es vadīju nocietinājumu būvi. Un es zinu Rīgas pilsētas aizstāvi drošsirdību. Nu, Daniela Rebus, es tevi paglābu no sārta, kad tu biji apsūdzēts burvestībā. Paslēp kūstrī. Nu, ir pienāks stunda, kad tu to vari atdarīt. Man ir vajadzīgas stipras zāles. Nē, priori. Nāve ir mans ienaidnieks. Es tagad kalpoju tikai dzīvībai. Nu, ne jau nāve zāles. Man ir vajadzīgas stipras miega zāles. No Mūksuva ir jāglāb trīs Rīgas aizstāvi. Un mans dēls Andris. Andris? Atbild priori. Jā. Un ja tas būtu kāds cits, tad tu tā necenstos? Varbūt. Nu, labi. Te būs. Paldies. Ņem. Raganu tiesa! Kad? Rīt man viņi mocīsies uz moku sola. Dzer! Tūlīt te! Dzertē. Paldies, Brīt. Paldies. Tēt. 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 Paldies.
Nu, kā gulējāt, Anger? Paldies, kungs, paldies. Vai naktī mošķi nemocija? Sen nebija tik labi izgulējies. Vēsturisks brīdis. Divi naidīgi spēki satiekas. Ādams un Ieva, atvainojiet, Samsons un Elizabete, kā divi naidīgi spēki, gandrīz kā kara spēki. Romas katoļu baznīcas vārdā aizliedzu tiesu. Rīgas ratei neko nevar aizliedz. Nevar. Rīga ir bijis vien gruntīgi vārds pilsēt un tai tā arī būt. Aha! Šie vīri nav ekskomunicēti un pieder katoļu baznīcai. Bet katoļi ir pārdevušies vēlmam! Atpiš to vēl! Rīgas pilsēta tiesības aizstāv katoticīgo karalus. Un es ar Rīgas birgermeisteru. Cienījamo birgermeisteru Eku, nu tad aizstāviet šo vīru dzīvības, viņums vēlāk noderēs. Nu jā, man labpatīk. Kos redzēt uz moku sola? Rīgas rāds vārdā tiesa sēd pasludin par atklātu. Ievest apsūdzētos! Palīdzē Rīgas aizstāvjiem. Atkal reiz nokļūt Samsonas kāvienos bija Elizabetes mūža sapnis. Tavs pirks, priore! Nu viņā pamodās, čūskas daba. No. Andri, ko tu kausies? Kausies? Tu esi Rīgu piecels kājās. Andri, tu domā, ka es vēders, kurš kā gribi sēst? Ar manī steigā aizmirs ēdumu. Ak, Dievs! Pēter, vai stipri sāproka? Ak, niek! Kā mēs tīkamies pilsētas vaiņiem, kamēr tā no aplēm? Šodien bija aizskrējis līdz Rīdzenai. Vārds slēgt. Jūs visur meklē. Meklē? Mums jātiek prom. Pēter! Laikam es jau tev tā patīka trūpējies par mani. Kas tur ko patika, tāds saka pats vīriešu gabals ienests. Tā, tagad tu esi noburts. Jā? Jā. Tagad esi noburts. Sop, tu esi noburts. Thank you.
vācu baroniem. Apetīte vienmēr bijusi laba. Baron Lietz, kungs. Krociniek, nu, taču, nu. Es tev kaut ko izstāstīšu. Manu kungu ēšanā vēl neviens nav pārēdis. Ei, nevar būt, ko tu saki. Jā, mans kungs ir pamatīgs sēdājs. Kā sēstas pie galda klāt, kauli un asakas. Kauli un asakas vien paliek pāri. Un, nu, nezinu, nu, var, ne. Tu redzēsi, tu redzēsi. Ko? Ko es? Ko, tavs kungs jau taisās prom? Jā, jātiek ārā no pilsētas, kamēr nav sācies karš. Ā, nu jā, jā. Vai, mācītāji, tu piedošanu. Ar kungu vēdareiz būt vairāk apēc. Ko? Es tev lielākai sēdāju pa visu kūrādu uz trīs pilsēti. Es tev katru mūpa apēc bez sālsa. Ā, nu tur uz galvu tādu uzskot vien ir. Ko? Bet ir līkoties derība, pie līkom, un atsā tev bez ko vien biks, bez ko paltrāk. Baron Vilsku, tev bail? Jums tas dārgi maksā. Es maksā, es varu maksāt to tēriņu. Bet ja es tev pārēd, tad tu ir mans kāps uz visu mūsu. Baron Vilsku, tā jau iznāk, ka es neko nevinnē. Labāk liksim tā, ja es jūs pārēd. Jūs karieta zirgu un kuče rancu pieder mani. Gud? Gud, gud! Bet ja es tev pārētu, es tev jūtu, tai karietē to zirgu vietu un brauc pa visu reiku pilsētu. Nu, ko skaitu tev, gud? Gud, gud! Nu, no, kaimēl! Grotiniek! Grotiniek! Lai tev otru galvu galvu un sāka vien mazu cūcīt. Tu esi trakstā vēl pazīst. Nevēla nepazīst. Sveicu klāt, sveicu tev! Kāds meit? Jā. Un kur priekš kauli? Grāziniek! Grāziniek, kur mūzika? Aiziet! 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 Es teicu, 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 es te
pa man atliegu to! Uznāks jūs! Stepās, tūliņ būs gatava! Ko ej tu, Tītar? Tītar aizvēs tu pat, kur tā cūciņa. Ej to jēk, cīst! Cīst! Kārtīgs cīnītājs pats pēd un draugus pabaro. Žēlīgs dievs, ja nu viņu pieķer blēdībā. Varbūt mums iepirkt ēperiķi? Nē, tas neizdosies. Mazāk tuciņa! Gana! Varam lielskums! Visu atlikšos ņem roksti! Nē, nē! Roks, mēt! Dod! Dod! Nesu uz man karīgi! Rokstim, rokstim, rokstim! Nesu uz rokstim un karieti! Arī pīrāziņu uz rokstīm. Nēm, nēm. Rokstīm, rokstīm, rokstīm. Baram, kungs, kā paliek tā kuča rancu? Pēc nā! Pus! Klaus, ka tev saka! Nu, vai tu vēl spējai nospējai? Baram, kungs, ir gan mūs laikos tie kalpi nepaklausīja. Es nedošu! Nu, tad... Klaus, ka tev saka! Tiešām, jā. Paldies, baron, kungs! Sen nās redzēs tik godīgi, kungu! Piksiņš? Paņemš, paņemš! Bet ziniet, baron, kungs! Man jau šķiet, ka man tie sāpakus tā kā par maziem! Tie man nedar! Nu, tā ņem mani! Lai ne! Baron, liec, kungs! Paldies, paldies, baram, kungs, paldies, un redzēšu! Es? Mani! Ej, tu rauc! Pagaidiet! Pagaidiet! Right.
Gājās! Delies! Kas ir? Gūstā būs sirds! Cienījamā rāte, šie trīs vīri ir uzvarējuši pārspēku un savaņģojuši divus augstus naidnieku virsniekus. Tas var iedvesmot pilsētas aizstāvjus. Šie vīri izmuka no mana cietuma par atslēgas caurumu par pelēm pārmēstamies. Sardz! Sardz! Noved to mangelnieku uz Samsonu pagrabu! Es viņus nopratinās personīgi. Šie vīri ir pelnījuši, lai viņus apbalvotu. Cienījamā rāte, es lūdzu jūs viņus apbalvot. Sakiet jūs savu vārdu. Kā jūs domā? Es domāju, ka to varat izdarīt superintendantu Sausam. Jā, superintendantam Sausam. Skat, kāda čūska! Ko? Iri. Un bagātību! Saltēns nešķiras no plāniem ne dienā, ne naktī. Karals Rīgi ieņems! Pacentieties iemantot viņa labvēlību! Ja vien manus nodomus nejauktu tie vēlna kalpi! Ar trim salašņām nevarat tikt kārtībā! Dievs ir mans liecinieks! Amatnieki, kalpi, visādi sīkmaņas viņus godā tur! Tur nekā nevar izdarīt! Tad sūtiet viņus ārpus pilsētas vaļņiem, un viņi paspēs noskaitīt tikai lūkšanu. Dievs ir mans liecinieks. Esmu darījis visu, ko spējis. Viss ir pret mani. Pat Daniels Rebus. Fizikas zinātņu maģistrs Daniels Rebus? Jā. Kur viņš ir? Šeit, turdi. Šo vīru vajag nolaupīt un nogādāt mūsu nometnē. Jā. Tiks darīts. Kā man izdevās uzzināt no majora Rozenkrants, uzbrukums Rīgai varētu sākties vai rīt vai parīt. Vajadzētu sūtīt trīs drošībīgākos vīrus šo lietu izlūkot. Ļoti laba doma. Tūlīt izpildīšu. Ja es būtu zinājis, ka svētais tēls pārkāps bausli, tev nebūs zakt. Tu nepārklausījies, Jaunava? Nē, viss ties, es pati visu redzēju. Labi. Ej, tikai nevienam nevārda. Ne par to, ko tu dzirdēji, ne ko redzēji, ne par to, ka tu biji pie manis.
Nu, pagaidi, Herman. Nu, tu esi manās rokās. Gribēji zagt Danielu Rebus? Nu, zodzer. Saki, ka šo plānu sagādāja Samsona, godot ģenerāli Svensona. Tikai saki, ja? Tiks izpildīts, mācītāj kungs! Skaistas kalponis izģērbjas. Sagādājiet man to prieku. Izdzieties. Plikai! Par katru drēbes gabaliņu, ko jūs pavilksiet, es izpildīšu vienu jūsu lūgumu. Rīgu es tāpat iekarošu.
Te man ir Rīgas plāns. Labi. Atbrīvojiet karkalpu Andri. Par priekšsautiņu! Nu labi, labi, labi. Solīts paliek, solīts. Nē, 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 ģenerāli. Ko? Jūs to uzrakstiet pa priekšu uz pergamentu un atzīmojiet, ja tie ar zīmogu lūdzu. Labi, labi, labi. Uz pergamentu un ar zīmogu. Redziet, tikai mana žēlsirdība liek izpildīt šo jūsu lūgumu. Tā, nu labi. Uzrakstīsim. Tad kas bija jāatbrīvo? Karkalps Andris. Andris. Kas vārdi? Andris. Andris. Ar viens? Labi. Andris. Vēl kāds? Palūdziet, lai vēl kādu atbrīvo lūdzu. Labi, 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 labi. Atbrīvojiet Karkalpu Ermani. Kas tas pavārdi? Ērmīgs dikti. Labi, lai iet Ērmani. No, tālāk. Gaidu, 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 nesagaidu. Labi. Atbrīvojiet Karkalpu Pēteri. Pēteri. Nu, es zinu. Tas pie vārtiem gaida. Pēteris, jā. Ja. Pēteris. Nu ko, tagad palūdziet, lai atbrīvoju jūs pašu. Ko? Redziet, Jankundz. Tikai man žēlstību liek, ka jums šo spēlīt spēlēt. Man šeit ir Rīgas plāns, Rīgas to pat ieņemšu. To man atsūtīja paši rīdzinieki. Nu, nu, man ir utis. Spēlītes mēs turpināsim. Aha! Turpināsim gan. Izdiebies arī tu. Arī es. Interesanti. Ļoti interesanti. Kurpes. Kurpes. Kurp es. Kurp tu. Nekliedziet. Te tāpat kurpes jums arī var novilt, ja vajag. Jau gan mēs parasti dziedrījā kurpēs to darām. Nu, nu, kurpēs, nos? Nenāc! Ko nenāc? Šito var novilt. Look! Nenāc! Kā nenāc, kā nenāc? Jaukundz, mēs turpinām spēlītes. Vien lādēj, kamēr es novelku kreklu! Lādē. Interesanti. Lādē man nekad nav bijis. Nu, nekas, nekas, ja jau spēlīts, tad spēlīts. Ja mēģiet tikai te lādē tikt. Kas, ā? Tā. Lādē. Lādē, nekādu vainu nav lādē. Tāda stipra, izturīga. Nu, tad iekšā. Lādē, ja? Nu, neskaties man kauts! Jaukundz! Te nav gaisa! Jaukundz! Nu man kauts! Bet man... Man es sal... tūlīt! Salst! Nu es tūlīt! Atlīt! Atlīt! Ģenerāls pēc uzpagēl! Atlīt! Kam jāspēlē? Man, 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 dāma, dāma, o, cilīn. Te ir, te ir, te ir. Kungi, man nav nevienas dāmas. Mums gan ir, mums ir, mums ir, mums ir. Man ir, man ir, man ir. Superintendant kungs, jūs pavēl izpildīt. Labi, nesiet iekšā.
Major Rozenkrāts, atļaujiet kā cieņas apliecinājumu ķēniņam Gustavam pasliekt jums šo visdārgāko dāvanu. Atraisiet! Labvakar, kungi! Mami! Kas ir šī dāma, Karman? Pārpratu! Es domāju, ka tu esi vismīlīgāks, Herman. Elizabet! Ar labu nakti! Major Rozenkrāts, atstājiet mūs divatā. Dām pavēl. Elizabet, ko tu gribi? Beidz vajāt Rīgas sargus. Tavs varas laiks ir beidzies. Es zveru! Reiz tu zvērēji mūžīgi mīlestību jaunai mūķinei. Nezvēri, lai otrreiz nav jālauc vārdasts. Viens no tiem, ko tu vajā, ir tavs dēls. Mans dēls? Dievs ir mans liecinīgs. Melo! Melo! Es labi gaidu! Labi! Ja jau paslēps, tad paslēps! Es eju meklēt! Aha! Nojaušu! Jaunkungs! Kuku! Kuku! Tā! Kur ir manas drēbes? Tā! Pakārt aizvest zirgu! Manu balto zirgu! Jā! Citu! Zirgu! Citu! Ieņemt! Visiem obligāti ieņemt! Rīgu! Vīri! Vīri uz mūriem! Mūriem! Par Rīgu! Bet arī zobeni! Jums jau, kundz, vajadzēja redzēt mani kaujas laukā! Tad tāds vienam sakrīt, tāds otram sakrīt, tāds trešam! Jau, kundz! Jums tūdā ir jārāk mājās! Kā tu uzreiz netraucēt kaujas laukā? Jau, kundz, jūs galvīgs šauts! Jau,
taču kārspētiņas jūs izsameklēšu. Nekur tu neiesi. Papucīt! Zinu tavu meklēšanu, atkal gribi tam zviedru majoram ūsās karāties. Ir nu gan lai pienākšu vecāksiem bērniem netic. Mūsu laiku savaidāko jaunās. Lieliski! Tā kas lieliski atkal? Mutējās! Pēc neveiksmīgā uzbrukumā ģenerālis Svensons bija tik sanikmots. Es nevaru saprast, kāpēc te ir ņazu radzivīla jātnieki? Ja skaistulis roka neizdodas iekarot pa vienam, precinieki sāk pāroties. Pamiers! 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 Rūta, nāc mājās, papucīt! Es aizbraucu ar kapteini. Dievs, lai svētī tavu ceļu, vērni! Neuztraucaties, cienītais, jūsu meita ir ļoti paveicies. Nav drošindīgāka karavīra visā viņa maistāts ķēniņa Gustava armijā par mani! Jā, tā, papucīt! Iesim lasīt, iesim lasīt! Rūtiņa tā! Nu, ne tuļā, ies lasīt! Tuļķēt, ak, pamanīti, nu tas ir tik mīļi no tavas puses, Stefru tava līdzi, kā tam līdzi? Lai Elizabete remdina tavu sāpes, Herman! Kā, Eli, Eli! Ai, nepateicība pasaules auga! Pamētu mani, Ķertrūda! Kā pikšā lāsītā? Nepateicība pasaules auga! Gribēju apzakt Rīgu? Apzaga pašu. Aiziet! Vai gaža? Gaža. Atā! Patiņa, tā! Patiņa, tā! Vai tiesa? Tiesa! Un viņš žēlabās! Un ko viņš? Vai! Vai! Kāpēc nāves eļam panu dvēseli? Dzīvosi! Negribu dzīvot! Tev ir jādzīvo un jāizpērk savi grēki. Vai tiesa, ka man ir dēli? Tāda pati tiesa. Kā tu atdevi Rīgas plāņu ģenerālim Svensonam? Kā tu zini? Nodevējis pakar. Elizabet! Tu taču mūsu mīlestības! Mīlestības! Neticu! Elizabet, es visu mūžu tevi! Tu darīsi visu, kā es teikšu? Visu! Čūska iekoda Ādamam papēdī un Ādams padevās. Tev būs viņi jāsavaulā. Pamieras! Dievs vēlastību nolaidus par jums, un ir ar jums ir pērts.
tādi draugi un mūsu iedzīvotāji. Vienkārši mūs pārsteidza un milzīgi iepriecināja. Un pats lielākais paldies kultūras centram ar saviem kolektīviem, no kuriem tas viss sākās. Es nedaudz pārtraukšu, jo es dzirdēju pazīstamas uzrunas. Jūs daudz ko nezināt, skatītāji. Te ir pazīstami ļauts, nepazīstami ļauts, ja? Visus mūs kopā vāca režisors, kuru arī vajadzētu uz skatuves, man liekas. Bez režisora mums vēl bija cīņu meistari, paši mēs bijām režisori. Sarmīti gāja kā velns, es nezinu, mēs reizes 15 salamājāmies. Tas bija viennozīmīgi, mēs otru pasūtījām tu un tā, jo tā ir ļoti grūti tā, tā lieta. Tie visi smējās, ja? Un tāpēc mēs no aktieru, no trupas gribam teikt lielu, lielu paldies kultūras centra Sarmītei. Šī ir tā, tas cilvēks, kas mūs visi fikstīja. Tiešām, Samsons pirmo reizi nemelo, nopietni. Sarmī tiešām ieguldīja milzīgu, milzīgu darbu kopā ar Andri, protams, un milzīgs viņiem paldies par to. Un samīļot varēs Andri grupveidā balles laikā. Jā. Tā kā droši. Un arī viņam ir Palmieras suvenīrs to. Tagad es to turpinu dot vārdu ciema Rūķim, uz cienījumam, Dānim, uzu. Paldies, paldies. Tā pilnīgi tā kā ieplānots viss notika. Tātad, režisora kungs, par šo izrādi, maza piemiņas veltīta, paldies tev. Agnese Valdē, lūdzu. Ivita Dūdiņa. Come on.
Vēl viens pavēlnieks, Jānis Jansons.